Valkas kultūras namā un Vīciema pagasta tautas namā iepriekšējā nedēļas nogala aizvadīta teātra zīmē. Norisinājās Valkas novada amatieru teātru diena, skate, dienas laikā piedzīvojot 6 dažādus iestudējumus. Valkas pilsētas teātra režisors norāda, novadā teātrim jau izsenis ir būtiska nozīme. Mēs Valkā kā tādu pamatu uzskatām 1871. Gadu, 10. Maiju, kad Valkā, Vācu Muses biedrība sēkā, valcēnieši pirmo reizi latviešu valodā spēlēja teātra izrādi. Un no tā laika līdz šodienām katru gadu, nesoties ne uz kariem, ne uz revolūcijām, ne uz kaut kādām lietām, Valkā ir spēlēts teātris. Valkas novada amatieru teātru dienā 5 izrādes varēja aplūkot Vīciema pagasta tautas namā, bet vienu mono izrāde Mana sapņu meitene Valkas pilsētas kultūras namā. Izrāde vēsta par vientulību, kas novērojama tieši cilvēka brieduma gados, norāda režisors Aivars Ikšelis. Stāsti par vientulību. Lai mēs tik tur tās sarežģīti sev pārkāpjot pāri, to atzīstam, negribam atzīt. Nu, ka es varu jebkurā brīdī atrast sev draugu, bet tas nav tik vienkārši. Ir tās dienas, kad tu jūties tā, nu, te varbūt tā vairāk pārspīlēti, ko mēs ikdienā nedomājam. Mēs ejam savas lietas, kārtojam, strādājam, un varbūt, kad uznāk kāds tāds tumšāks, tagad kaut kad rudeņas tumšajos vakaros, tad jau katram uznāk kāda. Amatieru teātru skatē iestudējumus vērtēja Latvijas kultūras akadēmijas docente, skatuves kustību pedagoģe Rita Lūriņa un režisors aktieris Valdis Lūriņš. Viņi pauž, svarīgi, ka Latvijas iedzīvotāji arī darbojoties amatieru teātros, tur godā teātra mākslu. Situācijā, kad kultūras darbinieks ir darbinieks pēc ticības, nevis pēc algu saraksta. Tas ir vienkārši apbrīnojami, ka Latvijas cilvēkiem ir vajadzīga kultūra nevis kā patērētājiem, bet kā kultūras radītājiem. Es vēl aizvien esmu absolūtā sajūsmā par to, un es domāju, ka mēs esam vienkārši unikāli. Unikāli pasaules kontekstā tieši ar savu kultūras vajadzību. Tas darbs, ko viņi iegulda, iestudējot vienu izrādi, nu, tas ir apmēram 2-3 mēneši. Ja? 2-3 mēneši ja? Tā kā cepur nost visiem tiem, kas piedalās, un faktiski vēl kāpēc varētu noņemt cepuri viņu priekšā, tāpēc, ka tie lielā mērā ir tie cilvēki, kas tikai nu, nosacīt nepiedalās tādī samatieru kolektīvos, bet kas dara ārprātīgi daudz savas pilsētas labā. Ja? Un tas ir tas vērtīgākais. Jo faktiski arī tas, ka viņi piedalās šajā skatē, tas ir tas viņa iekšējais stimuls, un tas ir tas viņa iekšējais trīceklis, bez kā nevar iztikt neviens kārtīgs pasākums. Tad, ja viņi to dara no sirds, var piedot arī falšas notis. Tas ir tas būtiskākais. Nākamajā gadā Valkā gaidāms viens no nozīmīgākajiem pasākumiem, kas saistīts ar teātri. Valkā norisināsies 15. Latvijas amatieru teātru salidojums – pulcējot ļaudis, lai godinātu teātra mākslu un ciešās vērtības. Pirmoreiz viņš notika 1967. Gadā Smiltenē. Valkā bija 91. Gadā. Un jāsaka godīgi, ka tie, kas rīko, tas ir valsts nozīmes pasākums, un tie, kas rīko šo pasākumu, tā nav izklaide. Jo mūsu valstī ir 422 teātri, kuros šobrīd darbojas apmēram 6330 dalībnieki. Tad es ļoti rūpīgi pēti internetā un pieejamos materiālus. Pasaulē nav nevienas valsts, kurās notiktu teātru salidojums, jeb teātra svētku rituāls. Latvija ir vienīgā pagaidām un unikālā vieta, kas no 67. Gada kopš šo tradīciju. Un mūsu tēma būs savs ceļš, ja precīzāk, ceļa tālāk nav, bet jāiet uz priekšu. 15. Latvijas amatieru teātru salidojums norisināsies no 2024. Gada 9. Līdz 11. Augustam. Nikija Krivāne, Emits Musakovskis, Vidzemes televīzija.